Un ciao Vicentes, Rolfo TV. Ja, kā vienmēr kārtējies videoklips, lai jūs prosīsiet, kas te videoklipā būs, ja pilna kamera. Nu, es jums arī atbildēšu, ko geimojot, ja bet 15 broči ir palikuši, es klusāk nogriezīšu, jā. Ja. Tā, nu tā klausēties, nu tā, ej dirst. Ko? Ej, dis, paskatieties, kā viņš nomira. Viņam vajadzēja nomirt. Ko jūs diršat? Ej, tu dirs. Labi, es pastāstīšu. Ja jūs gribat streamus no manis, jums jāiet uz kanālu Ralfo TV 2 atstarpe LA TVIA un tur būs stream, bet ar vienu noteikumu. Ja jūs gribat tur streamus, 3 subs this channel un modriem kontam, un tad jūs atzēsiet no tā konta streamus. Visvisādus foršus no streamijus. Ja, bet, nu ja, tā kā galvenā lieta, ja būs 3 subs, es paziņošu video klipā, un tad, nu ja, tas paziņošu. Varbūt pat šodien būs tāds laivs, kad jāiet uz skolu. Nu, jo, pasakat, kuram gan patīk iet uz skolu? Nevienam. Nu, tu tīs! Atkal cilvēki! Ej, dievs! Ko jūs diešat, redzat cilvēki? Viņš, he dead, motherfucker, ko tu dirs? I'm loose, you loose, he loose, I'm win. Bet jā, cilvēki, tāpēc? Jūs gribat streams, ēt uz manu otru kontu, un subscriberu, 3 sub.